studējis komerccenības. Latvijas armijā iestājies brīvprātīgi 1918. gada 20. decembrī. Piedalījies daudzās kaujās līdz pašām brīvības cīņu beigām. Apbalvots par to, ka 1919. gada 18. novembrī Zemgalē pēc cenas kroga, kad ienaidnieka bruņurupu vilciens izlauzās cauri mūsu ķēdēm, Blūmentāls pretinieka ielenkumā turpināja vilciena apšaudi, piespieda to atkāpties un pēc tam atkāpties. Miris 1983. gada 25. februārī apbedīts Salacgrīvas kapos. Kārts Jānis Jāņa dēls, 8. Daugavpils kainieku pulka kaprālis, dzimis 1890. gada 7. jūlijā Svētciema pagastā. Draudzes skolas izglītība, zemkopis, apbalvots par cīņu 1919. gada 9. oktobrī Tīriņmuižas rajonā un cīņu 1920. gada 11. janvārī pie Indricas ciema Latgalē. 1919. gada 9. oktobrī Mārupes pagasta Tīriņmuižas rajonā pie Rīgas Kārts, atsitot ienaidnieka uzbrukumu, izcēlās ar sevišķu drosmi, šajā kaujā ievainots. 1920. gada 11. janvārī Latgalē kaujā pie Indricas ciema Kārts ar savu nodaļu apgāja lielinieku spārnu un straujā triecienā piespieda pretinieku bēgt, tā glābjot rotu no draudīgas situācijas. Miris 1946. gadā apbedīts Salacas pagasta Stienūžu kapos. Tomsons Miķelis Jāņa dēls, sastārs Rīgas kainieku pulka seržants, dzimis 1900. gada 29. septembrī, izglītojies Vecsalacas pagasta draudzes skolā, zemkopis. Latvijas armijā iesaukts 1919. gada 4. jūnijā, piedalījies kaujās pret bermontiešiem, pēc tam citās 6. Rīgas kainieku pulka cīņās. Apbalvots par to, ka 1919. gada 18. novembrī Jelgavas apkaimē pie Zenes muižas ienaidnieku uzbrukumu laikā Tomsons Miķelis, atrastamies postenī tālu no citiem mūsu spēkiem, neļāva kareiviem izklīst, uzstādīja ložmetēju un ar labi mērķētu uguni rādīja ienaidniekam lielus zaudējumus, tā dodams iespēju mūsējiem sakārtoties un sekmīgi atsist uzbrukumu. Miris 1962. gada 9. septembrī, apbedīts Salacgrīvas kapos. Tenisons Alfrēds, Mārtiņa dēls, 2. Rīgas Latvijas strēlnieku bataljona kareivis, dzimis 1891. gada 5. decembrī Vecsalacas pagasta Utēnu mājās, pagastskolas izglītība, strādnieks, apbalvots par kauju nopelniem Nāves salā un Tīreļpurvā. 1916. gada decembrī apbalvots ar 2., 3., 4. šķiras jūra krustu, paaugstināts par seržantu. 3 reiz ievainots un kontuzēts. 1918. gadā atzīts par ierindas dienestam nederīgu un pārcelts uz saimniecības dienestu rezerves pulkā Stārajā Rusā. Pēc pilsoņu kara atgriezies Latvijā. Miris 1965. gada 17. aprīlī. Apbedīts Salacgrīvas kapos. Rinkovičs Emīls Jāņa dēls, 1. Valmieras kainieku pulku leitnants,
Dzimis 1897. gada 6. janvārī Jelgavā, lauksaimnieku ģimenē. Beidzis Jelgavas reālskolu, studējis augstāko statistikas zinātņu institūtā Pēterburgā. Latvijas armijā iestājies brīvprātīgi 1919. gada 7. martā. Ložmetēju komandas sastāvā piedalījies kaujās Ziemeļvidzemē no Apes līdz Daugavai. Paaugstināts par virsleitnantu. Apbalvots par to, ka 1919. gada 3. aprīļa kaujā ar lieliniekiem Jaunlaidzenes rajonā, kad ienaidnieka pārspēks uzbruka Valmieras kājnieku pulka pozīcijām, Rinkovičs ar ložmetēju vadu neskatoties uz spēcīgo uguni pārgāja pretuzbrukumā. Sīvā kaujā atņēma ložmetēju un piespieda ienaidnieku atkāpties. Tā izšķirdams kauju mums par labu. Miris 1963. gada 25. novembrī. Apbedīts Salacgrīvas pilsētas kapos. Kalniņš Levs, kapitāns 3. Kurzemes latviešu strēlnieku pulkā. Dzimis 1890. gada 2. oktobrī. Vecsalacas pagasta Jesparos. Vidējā izglītība. Apbalvots par to, ka 1917. gadā 12. janvārī pie Ložmetēja kalna uzbrukumā vācu pozīcijām pusrotas priekšgalā pārāva drāšu aizžogus un ieņēma pretinieka ierakumus. Neskatoties uz 2 ievainojumiem, palika ierindā un uzņēmās komandēšanu kritušā komandiera vietā. Šajā kaujā cīnījies līdz beidzamai patronai. Krita varoņa nāvē. Aunapū Miķelis Jura dēls, 6. Rīgas kājnieku pulka diškarēvis, dzimis 1880. gadā 14. septembrī, Sāmsalā, Igaunis, izglītojies Vecsalasas pagasts-skolā, zemkopis, jūrnieks, apbalvots par 1919. gadā 14. oktobrī pie Jumpraumūžas kopā ar 2 karēvjiem brīvprātīgi, spēcīgā apšaudē, pirmie šķērsoja Daugavu un izsita no pozīcijām vācu posteņus, tā sekmējot mūsu rotu pārcelšanos pāri Daugavai. Miris 1952. gadā 23. jūlijā, apbedīts Salacgrīvas kapos. No,
Mēs nākam iz zaļas zāles. Mēs nākam iz tumšas nakts, kur bāliņš guļ ceļa malā, nokauts un neaprakts. Mēs nākam iz mēnesi dārziem, iz zvaigžņu un saules spēlēm, iz akmeņu klusēšanas, iz putnu lokanām melēm. Mēs nākam iz ābeles baltumā, iz mūžības miglājiem blīviem un atnākam tieši tai brīdī, kad jāsākas mūsu dzīvei. Mēs nākam iz riju dūmiem, iz zobenu sarkanas rūsas. Neraudi, bārenīt, neraudi, dziesma ir māte mūsu. Neraudi, brālīt, neraudi, mums dziesma par dzimteni kļūs. Kad tēvzeme sadalītā, dziesma mums tēvzeme būs. Mūsu dziesmas ir vairogi seni. Mēs tās par pagalviem liksim. Daudzu paudžu likteņi pilni, mēs elposim kā pakalni Daugavas krastos. Mūsu acis būs vaļā, un nekas nespēs mūs pārsteigt, un Daugavas gultni aizbērt ar mūsu miesām un kauliem. Ir latviešu tauta, akmens, māls un smilts, kuri šais krastos augšup kāp, lai lejā varētu Daugava plūst. Mūsu dziesmas ir vairogi seni. Ja mēs tās par pagalviem liksim, ne sapnī, ne mūžos neaizmigsim. Daudz gribēt, iecerēt un nepaveikt. Pat 100 daļu savos plecos celtā, lai kāda pārsteidzīga mute spētu teikt, ka tava dzīve nodzīvota velta. Kā lapa kokā un kā pirkstos smilts, kā mēsoša zvaigzne, kuru lūdzies, kad katras uzaustošās dienas vilts, tu visu pamestams no jauna visā jūdzies, sev mirkli nezinot, kas plīvo skaists, nedz mūžību, kas vieņos podros tvaikos. Varbūt tas arī ir visaugstākais, būt visu telpu visos laikos un visu zināt, saprast, iemīlēt un visur just sev dzimteni un mājas, bet it nekad nemūžam nevarēt no dzimtā māla atraut kājas. Mosties brāl jau rīts, Mosties vērš atvesīs, Pērku vai dziesmu, Josu sien kāja saut. Rasa zirgu skalo vējā ceļu tik daudz, vai atradīsi īsto apviekus skrien debesīs. Mosties brāl jau rīts, viekus skrien debesīs. Mosties brāl jau rīts, varbūt ceļš būs tas, 100 reiz saulē rietēs, varbūt nespēks maks, vien mēnesi miglu kliedēs, viekus skrien debesīs.
Piekults skrien debesīs, mosties brauc jau rīts. Tur, kur izbeigsies ceļš, tev būs jāsaklās, aiznesīsies vējš. Ražu gauns dēls pļaus, piekults skrien debesīs, mosties brauc jau rīts. Piekults skrien debesīs, mosties brauc jau rīts. Piekults skrien debesīs, mosties brauc jau rīts. Mosties vējš apnesīs, pērko vai dziesmu. Piekults skrien debesīs, mosties brauc jau rīts. Piekults skrien debesīs, mosties brauc jau rīts. Dzen laimiņa, aizdzen mani dzimtenē, kur upēs un tērcītēs levi iet, kur slīkšņās un ielākās kārklis iet, kur pūpolu rokā pataustīt, kur vizni projām uz jūru dzīvi, kur pavērties balsajās debesīs, kas dvašas mirkli man atnesīs. Ar bērzu tikties, kas sulu sola, un pierakstīties Cirļu skolā, ar kūlas svilumu pārpīpēt un visu pēc kārtas pārminēt. Tad brītiņu pasēdēt un smagumu nodīt kā sviedraina auga. Tad celties un runāt ar savu tautu. Mums ticis viszilākais ezers un rudākais rudzu lauks, visbaltākā bērzu birze, vismelnākais rupmaizes klaips. Un tieši Latvijai ticis vissvētākais debesu jums, jo savu skaistāko zemi Dievs ir atdevis mums. Ja es reiz tālu pasaulē ietu, tēva mājas un saulrietā kviešus, atmiņu ieliec tos dzīvi skapīgi, ierakst atmiņu savā blociņā, iezīmē atmiņu savā mapītē, iemūrē atmiņu savā mūrītī, sažņauc atmiņu savā dūrītē, ierakst, iezīmē, iemūrē cieši, tēva mājas un saulrietā kvieši, ierakst, iezīmē, iemūrē cieši, saulrietā kvieši, saulrietā kvieši. Daudz tālāk tu ietu, ja ejot, tev nebūtu vienlaikus jābūvē ceļš. Daudz vairāk tu nestu, ja vienā rokā tev nebūtu jātur zobens. Daudz augstāk tu uzlidotu, ja katru rītu tev nebūtu jāmeklē nozagtie spārni. Kā siena, kā mūris, mūsu Latvija, rudzu krasts, brīda zemgana, brīda mūri, rudzu putenī sudrabu rast, rudzu pakalnos ledgaļa kāpa, rudziem pilnas sētavas tiemi, rudzu vējus ezera slāpa, apsadzās rudzu puteņiem, slīdēja slaidas laivas pār jūrā,
Rudzu puteņi bija par burām. Saule spīdēja dērā un āsā, saule spīdēja rudzu krāsā. Pretspēkam tavam bija daudzas krāsas, tavu spēku nespēja slēpt. Rudzu krāsās bija sievas un māsas, rudzu krāsās bija tavs spēks. Pirms mēs ejam apkārsim pretī, kalnu gali un ceļas un krīt. Viss savas dvēseles metam, dzimtenes rudzu putenī. Tu tikai dziedi, nedomā neko, jo tavā vietā dziesmu tagad gaiši domās. Tu tikai dziedi, vairāk it neko un aizmirsti tās savas tūkstošu lomas. Tu tikai dziedi, nedari neko, jo tevī dziesma tagad daudz darīs. Tas tāļus mēdzīs, atkritumus vāks un liepu galdus baltus perdzīs arī. Tu tikai dziedi, vairāk it neko. Tik dziedi, uzticies un ļauj, lai dziesma tevi atkal izdziedina. Kamēr tu šo dzīvi spēlēties, tava kailā dvēselīte, purvus griež, atlido par gaisu vēji, četri vēji un visiem četriem paņemošā acīs mums. Kāda draugs ir tava daļa, te zem saules šīs. Vējņems un dvēselīti izaugīs. Un tu brien pa vēju garām, brien un savu dvēselīti sauc. Melna zīme aust pār tevi, austrum vārnā melni krauts. Vārna, dvēselīte tava nogurtā, visus vējus izbridusi, tagad melna rūkums stāv. Kamēr tu šo spēli spēlē, kamēr tu šo dzīvi spēlēties, tava kailā dvēselīte, purvus griež. Lai arī cik zaķiski sirds mana drebēs, kad zibens spers jumta čukurā, bet ja mana zeme, tad bruks tava debes, būs apakšā mana mugura. Tā lūzīs kā skali vai izturēs varbūt, bet mans vaigs pie tava vaiga, un ar 1000 pērlēm vai nabaga darbu es esmu pat tevi staigātājs. Un šinī ziņā es nevērtu pat muti, ja nebūtu pazinis tādus, kas pārvelk ādu un paliek par uti un
un negribu pat vairs tavas asinis. Es izslimošu kopā ar tevi šo tīfu. Vienalga, cik lēni tas ies. Un tad drīkstēšu roku ar bijību ielikt pie taviem caurspīdīgajiem deniņiem. Pret svētku ņirbu es izturos mēreni. Pēc tiem mana sirds mazgad tiecas, bet ja tavos svētkos mani šad tad neredz, tad zini, vienalga es priecājos. Mēs esam izturējuši 3 pasaules karus. Daudz rudeņu vētras, dažādu nedraugu citiemus, un tagad mēs esam nemestīgi. Mēs dzīvosim 110 gadus, vai vismaz 55. Mums ir bērni. Arī viņi var izturēt tikpat daudz, vai teiksim, gandrīz tikpat daudz. Arī viņi dzīvo 100 gadu, vai vismaz 70. Un arī viņiem ir bērni. Daudz bērnu, un tāpēc zeme mūžam būs zaļa. Nevis pelēka, bet tieši zaļa. Nevis bedrāja, bet ar kalniem un lejām kādai tai jābūt. Jo mēs esam izturējuši ļoti daudz. Varam izturēt vēl vairāk. Mēs būsim vienmēr, mēs paliksim 1000 gadu pie savas dārgās, vienīgās, zilās jūras. Es neesmu dubļos brīdis, es pats bijis dubļi koprien. Viss, ko vēlos pie akas, mazgāties ilgi tik vien. Mazgāties ilgi līdz nāvei, tīrs ūdens un smilts. Locīsies akas vīda, kā dieva elponis simts, tad vēlos es asinis vemt un izvemt to čūsku, kas manī, lai tļāvās es drīkstētu iet ar māsiņu jērus ganīt. Ar brālīti stāvulas nākt un baznīcas tornī kāds zvanīt. Un pierunāt Dievu, es neesmu mēslus meizis, es pats bijis mēsli, ko mēž. Viss, ko vēlos, lai māte pie akas man līdzās sēž. Rokās, lai māmiņ tad vielis, balts vielis vēstulītes. Tevis dēļ kavēsies māt, sirds mana smaga kā svīts, tad vēlos es asinis vemt un izvemt to čūsku, kas manī, lai tļāvās es drīkstētu iet ar māsiņu jērus ganīt. Ar brālīti stāvulas nākt un baznīcas tornī kāds zvanīt. Un pierunāt Dievu, par eļļi mani. Par visu mīļākas man vecās Latviju mājas, kas ābeļdārzos iegribušas baltiem slēņiem zvanu. Pie vārtiem mešs un līči dziesmās trīcēt nenostājas, kur butītes un tāļu aizskan trubu līgošana. Šeit vecie ozoli vēl zaļo brīvi, un mežābeles sapņo rudzos iebridušas. Šeit klusā daba valda cilvēku un viņa dzīvi, un dienas aizrit saldas rasas medus pielījušas. Šeit ūsiņš dravu koku, un jums svētī drūvu, un māra pirtī mīt,
un pērkons dzenā jodu. Bet Jāņu vakarā dod tauta tāļu tuvu, ar ugunīm un dziesmām, līgo dievei godu. Kur rudzu maize piens tik saldi garšo, ar kalpiem saimnieks sēž pie viena galda. Kūp siltas rijas rudeņos un augļi smaržo, bet drūmo ziema, pasakas un meiču dziesmas valda. Dzimtas pavards pie debesīm kuras, lai pārnāktu mājās, nav jāatver durvis, bet grāmatu vārdi, un jābrīvē telpas sevī, kur dzimtenei būt. No gliemeža mācīties nevar, jo mājas nav patvērums mums, bet mēs esam patvērums mājām. Manas Latvijas sētās daudz aku, tumšiem akmeņu grodiem un vecas. Kokas vainas uz vindas pleca, zilas nātras uz aizlaistas takas un vectēva stādīta bērza blakus. Tās ir gudrās, tās ir teiksmu akas. Nevajag aizmirst vecās un gudrās. Dzersim ūdeni, dziļo urbumu balvu, lai asinis sadziļ vēsās skudras un noskaidro galvu. Tev par pilsoni pasaule nedara.
kaut man kabatā pases un kartes, jo es zinu, ka jābūt man Latvijā. Augustā, decembrī, martā, jo bez manis tur lazdas neziedēs, jo bez manis sniegs aizpūtīs tekas, jo bez manis rakstītās kamanās Ziemassvētku nesabrauks. Pasaulī tādas būs sekas. Tev par pilsoni pasauli neder, kaut man kabatā vīzas un hartas, jo es zinu, ka jābūt man Latvijā. Janvārī, jūnijā, martā, jo bez manis tur lazdas neziedēs, jo bez manis sniegs aizpūtīs tekas, jo bez manis dragošā kumeļā Jānis neatķers. Pasaulī tādas būs sekas. Tev par pilsoni pasauli neder, kaut man kabatā pases un kartes, jo es zinu, ka jābūt man Latvijā. Septembrī, novembrī, martā, jo bez manis tu lazdas neziedēs, jo bez manis šals pekāņiem pekas, jo bez manis svecītas kastmalā vēji nopūtīs. Tādas būs pasaulītas sekas. Pasaule, tas ir dzīves. Un pasaules radīšana bērniem nav nekas cits kā ciktiņa radīšana. Ticu, ir pasaule caura. Tev rociņā māksti, bet tas uz pavasari. Redz, meitiņ, kā tu plauksti. Dod, nu, es salātīšu. Palīdzi adatāt rātīt. Nekaunies pasauli mīlēt. Tas nozīmē nekaunies lāpīt. Tūkstošiem dzīparu, rakstu un krāsu. Dzimtiņa adīšana bērniem nav nekas cits kā pasaules radīšana. Rudens izgraznot Latviju.